Vēnspils poliklinika aizvadītajā piekdienā ciemos uzņēma 5 skolēnus, kuri uz vienu dienu sev piemērīja mediķa profesiju. 2 ēnas sekoja fizikālās terapijas un rehabilitācijas medmāsai, viena dermatologam, venerologam, vēl citas sekoja masāžistam un oftalmologam. Manā skolā ir tā, ka tur var izvēlēties 3 veidu novirzienus, un viens no tiem ir medicīnas novirziens, un tad es uz to tiecos. Es pati ieinteresējos par vairākām medicīnas tādām darba iespējām, un pēdējo reizi, kad es biju pie acārs, man pašai vienkārši interesēja, kā viņš strādā, un vēlējos uzzināt vairāk par acārstu ikdienu. Demija Dūdiņa ļoti detalizēti interesējās par masāžu, par masāžista profesijas plusiem un mīnusiem, cik laika nepieciešams studijām un kur var šo profesiju apgūt. Savukārt Elīna centās ieinteresēt par savu darbu, par visām profesijas niansēm, neslēpjot aspektus, ar ko nāksies saskarties šajā darbā. Pozitīvos aspektus un arī, protams, iekļaut kaut kādus negatīvos aspektus, ar ko mēs ikdienā saskaramies, jo tas jau ir katrās profesijās. Nekur nav pilnīgi ideāli, ir savu plusu un mīnus, ar ko mums nākas ikdienā saskarties. Plusi noteikti darbs ar cilvēkiem, jo es gribētu kaut ko saistīt ar cilvēkiem nākotnē. Arī tas, ka ārstnieciskā masāža ietver tādas vērtības kā fiziskā un mentālā veselība. Mīnusi noteikti ir slodze uz rokām. Darbs uz kājām visu dienu lielākoties. Masierim arī pašam par sevi ir jārūpējās. Masierim pašam ir jādomā, kā viņš sadalās šo slodzi, lai viņam arī pietiek spēka par sevi parūpēties, trenēties, staipīties. Mums ir jādara viss tas pats, kas visiem citiem cilvēkiem dubultā. Ēnu diena – tā ir iespēja skolēniem ielūkoties profesijas aizkulisēs, uzdot jautājumus speciālistiem un saprast, cik mums tuva šī vai cita sfēra. Organizatori uzskata, ka šādas sarunas profesijas izvēli padara daudz apzinātāku.